tādi izradzēti, jo jūs piedalāties. Dažādu vecuma posmu skolēni no pamatskolas un vidusskolas klasēm ieņem vietas pie datoriem. Olimpiāde notiek datoru klasēs skolēniem saslēdzoties no visas Latvijas, un Majora vidusskolā interese ir bijusi tik liela, ka olimpiāde rīko veselās trijās kārtās. Un līdz šim, aprunājoties ar skolēniem un skolotājiem, jāatzīst, ka uzdevumi ir visai grūti. Kādas tev sajūtas pirms olimpiādes? Tāds uztraukums man ir. Es uztraucos. Varbūt pa sportu man ir grūti, bet tā man ir viss viegls. Vēsturā ir bišķiņ grūtāk, bet ir tās lietas, kuras saprot, ir tādas, kuras nesaprot. Darba izpildīšanai dotas 2 stundas laika, kopā 11 uzdevumi. Kas bija grūtākais? Grūtākais, tur atcerēties to dzeju. Un to tā kā dziesmu es nezināju, ko tur vajag vispār rakstīt. Es nesaprotu pilnīgi neko. Man labāk gāja par to vēsturi, tā kā Latvijas vēsturi. Dalība olimpiādē ir brīvprātīga, tāpēc ir prieks, ka Majora vidusskolā dalībai atsaukušies vairāk nekā 100 skolēnu. Esmu aplūkojusi, uzdevumi ir ļoti interesanti, un manuprāt, nevienam pieaugušajam Latvijas iedzīvotājiem nebūtu tā pilnībā iespējams visus pat pareizi atbildēt. Tā kā skolēni ir ļoti uzmanīgi, manuprāt, izvēloties piedalīties šajā olimpiādē. Es ceru, ka jauniešus tas vairāk ierosinās, varbūt uzrunāt arī savus vecākus un mazliet vairāk paceļot pa Latviju un to iepazīt. Un tāds arī organizātoru kopīgais mērķis – ar olimpiādi stiprināt bērnos un jauniešos piederības sajūtu Latvijai. Bieži vien mēs uzskatām mūsu valsti par pašsaprotamu. Bet mēs vēlamies, lai skolēni saprotu, ka tas nav tā pašsaprotam. Vienu dienu ir valsts, un otrā dienā valsts var arī nebūt. Ja? Un tas viss ir atkarīgs no mums. Bet vispār, pats galvenais, mēs vēlamies mācīt mūsu skolēnus un veidot viņus par patriotiem, Latvijas patriotiem. Jo tas, manuprāt, ir šobrīd pats galvenais. Uzdevumu izstrādē piedalījušies arī vairāki muzeji, Latviešu valodas aģentūra, UNESCO Latvijas nacionālā pārstāvniecība. Šī nav tradicionāla olimpiāda, šī ir starpdisciplināra olimpiāda, un jāatzīst arī viens no pirmajiem mēģinājumiem Latvijā piedāvāt raudzīties uz aktualitātēm, kas ir saistāmas ar Latviju un par Latviju dažādās perspektīvās. No vienas puses tā ir valoda, no otras puses tās ir zināšanas vēsturē, geogrāfijā, dabā un kultūrā. Olimpiādas otrais posms, uz kuru tiks virzīts 100 labākiem, notiks februārī. Vita Onstrate, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.